Tieši tā diena būs kolosāla, kā Uģis saka, bet augstuma rekordi 11. jūlija arī trijās novērojuma stacijās ir fiksēti, bet labā ziņa ir tā, ka visas Latvijas augstuma rekords nav sasniegts, jo tālajā 1950. Gadā Ainažos termometrs Sabiņš rīta agrumā bija noslīdējis līdz 3 grādiem. Tik augsta un dzestra nakts nav bijusi šī, bet par to kāda kopumā šorīt laikapstākļi. Valsts lielākajā daļā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav valdošais pavisam lēns mainīgi virzienu vējš. Un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 5 līdz 10 grādiem, bet rīta agrumā Madonā termometrs Stabiņš bija noslīdējis līdz 4,8 satvainojos grādiem. Bet diena lielākoties būs saulaina, nokrišņi nav gaidāmi, valdošais būs mērens vējš, un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no 19 līdz 20, vietām līdz 23.